nav mums lielu piļu, nav mums jūras krastu. Tā Ogres situācija laulību reģistrācijā ārpus dzimtsrakstu nodaļas raksturo vecākā inspektora Vita Leimane. Šāda iespēja Latvijā jau ir teju gadu. Tomēr, pēc inspektoras vārdiem, Ogres pusē pagaidām šis pakalpojums nav guvis lielu atsaucību. Šos ar ārpus nodaļas noslēgts trīs laulības, un ikdienas darbā neatbildēti ir arī jautājumi, kas vistiešāk skar sarakstīšanās praktisko pusi, jo izpratne par svinīgu laulības reģistrāciju esot gana atšķirīga. Ja mums atskan zvans un mūs aicina kaut kur ārpus, tur citā vietā, pie mums mājās, tur mums dārzā, mums taču momentā ir jādomā. Kā tur to svinīgumu, ja? Jo cilvēki jau varbūt neatcerēsies gluži no tos vārdiņus, ko mēs tā kā tiešām no sirds viņiem sakam, bet sajūtas viņa atcerēsies. Vai sajūtas bija labas, patika, ja? Vai āj, nekā tur nebija. Nu tad kā nodrošināt, ka tur kaut kas bija? Pirmkārt jau tas ir, mēs, ja runājam, ja mūsu fonā skan mūzika, kas tā būs par mūziku? Ai, jaunieši vienmēr saka, neesatrausies, mums būs pašiem savā. Nu, te atkal ir tā, ir jau iestrādes. Es runāju, es zinu, apmēram, mana vārdu noskaņa, es jau esmu parunājis ar muzikantu, kas strādā tajā dieniņā, ja? Viņš attiecīgi arī melodija kaut kur pat saskana ar vārdiem, varbūt. Vēl jau vairāk ir tāds svinīguma moments, ka, jo nevaram aizmirst, ka laulība reģistrācija ir juridiska darbība. Ka tā tad ir mirklis, kad jaunie un liecinieki ir parakstījušies reģistrā, arī mēs parakstamies tajā un apzīmogam. Un mēs tā kā pasludinām, ka nu ir iestājies tas brīdis, ka jūs esat vīrs un sieva. Tomēr, kā saka inspektori, jāapzinās, ka praksa laulāties ārpus nodaļas ir jaunums nozarē, kas, protams, arī darbiniekiem prasa savu laiku, lai kā sacīt iestrādātos. Bet nevar aizmirst, ka laulību reģistrācijas darbs nodaļā arī turpinās, kur ikdienā svarīgs ir tieši plānošanas laiks. Bet tur tas, nu, būšu pus trijos vai kā, ai, kāds kavējās, jo tas ir tāds viesu nams, nu, tas tā kā arī mazlietiņ nedisciplinē. Par ierasties vēlāk, un tad lūdzu pagaidīt, cik gaidīt arī tāpat, ja kāds muzikants mums brauc līdz, tam arī laiks ierobežot, sestdiena ir arī citi pasākumi. Šovasar arī novērots, ka laulību ceremonijas kļūstot arvien kuplākas, atgriežoties pirms krīzes laiki, kad ceremonijas bija ar plašāku viesu skaitu un greznas. Šajā gadā var just, ka grib svinēt šos svētkus. Atnāk jaunieši tikai uzrakstīt pieteikumiņu un saka, mēs klusi, mēs te četratā ar lieciniekiem, varbūt kāds, varbūt vecāki būs, bet neko daudz, mēs tā šauri klusi. Pienāk tā sestdieniņa, un mēs viņiem tā lūdzam iepriekš, tā nedēļā mums arī paziņot par savu ierašanos, vēlreiz pārunājam par sīkumiņiem, ko viņi tieši vēlētos un kas atkal mums viņiem kādi jautājumi. Jā, un tad jau viņi saka, ziniet, mums viesu pulks ir pieaudzis, būs vairāk, mēs svinēsim, viss notiek. Un līdz ar plašo svinēšanu arvien sarežģītāks arī saskaņošanas process. Jo viņi, piemēram, arī par šiem datumiem, kad mēs vienojamies, jau viņi prasa tādus un uzreiz ir tāda piebildīta, bet saprotiet, mums viesu nams, ja visai runāts, mums vajag to datumu, mums vajag tos laikus apmēram un tā, jo tas jau mēs tāpusē vienojamies. Šos ar Ogres dzimtsrakstu nodaļā reģistrēts kopumā nepilnas 100 laulības, un lai ir siltie vasaras mēneši, kad ierasti nedēļas nogalēs redzam kāzinieks ir aizritējuši, arī septembris nodaļas darbiniekiem esot gana saplānots. Dats Tribocka, Artis Supe, Ogres televīzija.